Ir 27. augusts, 9:38 minūtes. Mēs esam paēduši brokastis. Un gaidām, kad baseins atvērsies, 11. vērsies vaļā. Šodien ir brīvā diena, attiecīgi. Un fonā bārdiņš iet, skatāmies streamerus, vēl kas YouTube labs noteikti. Šodien ir diena, kad reāli neko nedarīsim, vienkārši čilosim, sauļosimies, jo 4 dienas ir nobraukts ar mašīnu. Kopā es nezinu, cik mēs nobraucam, kaut kad 200, 300, un kaut kas tāds nebija īpaši daudz. Vienā dienā mēs 800, 700 nobraucam. Tas bija diezgan smagi, jā. Bet kopsumā mašīnai viss labi, viss baigi forši. Vakar aizgājām arī ūdenspīpi uzpīpēt, viņi maksāja 8 eiro, nevis tā kā pirmajā reizē 14 eiro citā vietā. Bet to atšķirību arī varēja just, tā tabaka bija ļoti spēcīga un nebija īpaši labi. Un staigājot ar cepuri, man arī līnija, man liekas, galvā ir iedegusi. Es nezinu, vai jūs redzat vai nē. Bet, jā, kaut kā tā mēs šodien čilosim, skatīsimies un nepērkat lētas ūdenspīpes, netaupat naudu uz ūdenspīpēm, tā kā tā. Projām sauļājamies, viss notiek. Fonā skatos Griandu. Diezgan švaks internets ir, bet, var paskatīties. Un Kristiņa pasūtīja ēst. I'm in a TV show. Yeah, YouTube channel. You're famous right now. What's your name? The name is Bond. Bond? Like James Bond? Yes, Something like that, yeah. Okay. So we have Greek salad and pizza name was Maxim. So, bon appetit. Es sāku štievēt, kad atgriezos atpakaļ Latvijā, jā. Kas ir? Kā bija braukt ar liftu? Katrā stāvā apstājies, ja? Jā. Forši. Taika slinko. Tak, ieliec kartiņu darbīs. Šodien pasauļojāmies bišķi. Šāds izskatās mūsu numuriņš, kamēr viņš ir kārtīgs, kamēr vēl ir kārtīgs. Nezinu, es filmēs. Rekord toaletīte, dušiņa, skapītes. Tā, un tur ir balkoniņš arī. Čau! Čau! Stāsti, Tas smukais. uz kurieni mēs dodamies? Mēs dodamies uz Beķereju, pakaļ bulciņām un kebabām un šis skaistākaisūs, ko esmu redzējis līdz šim. Vai ne? Un dosmīgākais arī. Šitas arī. Tikai 11 eiro. Thank you very much. I thank you very much. Nopirkām pāris suvenīrus maniem draugiem un tagad varam doties tālāk. Suvenīri visiem ir nopirkti. Katrā ziņā, sorry, ja kādus es aizmirsis, jā. Bet, jūs man arī laikam nesat neko veduši. Sorry. Karāči kaut kā tā. Kopsumā suvenīri baigi lēti maksā. Nav dārgi, galīgi ne. Un tagad Krista. Tā kā pēk suvenīrus. Un mēs 3 kilometrus ejam uz ēstu, kur šovakar ēdīsim. Kaut kā tā. Tā kā, ja jūs pīpējat zaļo, jums skrēt jādodās ir. Es nepīpēju, es to tikai tagad uzzināju. Man tas bija tāds, what? Maziņš šoks. Es tur neejam pāri. Kāpēc tu tā sarkanais? Ko tu dari? Domāju, kā jau sarkanais eiro. Noteikumi jāievēro visās valstīs, jaunkums. Atnācām uz vietējo supermarketu. Ķējo, 100 kilometrus ejam.
ēna 3 km arī skaits kā vietējais. Jāapskarās, kas iekšā labs. Izstāstīšu, vai labāk kādu Lidlā te iepirkties vai nē. Un es nopirku jaunu krēklu vakar. Jums patīk? Ieraksta komentāru. Neko nenopirkām, iesim tālāk. Beigās pa ceļam paņēmām saldējumus. Es paņēmu no Telas garšu, Krista paņēma kaut kādu strawberry ice cream, kaut kas tāds, un atnācām uz vietējo nošņiku un nopirkām bulciņas, nopirkām vīnčiku, olīvas un karači 9,90 šovakar pa lēto. Jāsāk taupīt naudu. Pirmo reizi dzīvē redzu jūras ezi. Šāds viņš izskatās. Labrīt visiem! Ir 28. augusts, pulkstens 9:24. Pirmspēdējā diena Krētā, pēdējā nakts Krētā. Rīt dodamies projām. Ir brokastis. Man jau ir apnikuši tās bulkas, gurķi, gaļa, siers, tomāti un šitie dzērieni. Bet, Krista arī pamodusies tikko. Kafijas ir ļoti pretīgas. Grieķiem. Un man āda deg. Vakar bišķi pārsauļojos, tā kā es šodien saulē negribētu rādīties ēnā dzīvošos vai vispār zem segas. Šausmas, karoči. Viņai jautri. Mēs ejam ieķert kādu bulku atkal un kā. Jā, kādu bulciņu ejam ieķert. Man visas rokas vienkārši, es nezinu, vai var baigi redzēt, bet ļoti traki ir. Es mēģinu no saules slēpties, neizsanāk, šāds ir skats apkārt. Tā, kaut kāds fast food jāieķer. Gribās ēst, pulkstens ir 14:08. Ir doma vēlāk aiziet līdz jūrai, tur papeldēt. Un vakarā mēs ejam uz hoteli ēst. Tā kā atvadu vakariņas, pēdējās vakariņas Krētā. Tā jau viss labi, bet pēc bišķiņa apdegu. Pēdējais vakars, pēdējās vakariņas. Esam atnākuši uz hoteļa restorānu. It kā esot ļoti labs.
ieprovēsim, apskatīsimies, kas un kā. Un, nu, principā ar to arī beigsim, kā saka, visu epizodu. Sibim. Sibim. Yes, dorada. And this is olive oil in green sauce. And this is what comes with the soup. Oh, Okay? Enjoy, guys. thank you. Vienu skaisti. Bon appetit. Apelsīnu kūka, raki un auglīši. Kaut kā tā. Un auglīšus šodien atveda vietējais, sauksim tāpēc zemnieku, ar mašīnu, kurā piekabē bija sakrāmēti rītīgi daudz tikko svaigi augļi no dārza. Viņus pieveda no rīta klāt viņiem. Nice. Nu, varu pateikt vienu lietu par šo restorānu, ka vakariņas ir super, restorāns ir labs, bet brokastis man te nepatīk. Brokastis man nepatīk. Nā, jā, kaut kā tā. Vai ne? Man patīk. Cik tās bulciņas var ēst? Nē, nu jā, bulcīs ir pa daudz. Bet krosāni garšīgi.